Turpinot iepazīstināt Latvijas medniekus ar Latvijā izplatītām medības suņu šķirnēm, nākošie mums rindā ir Krievu Eiropas laikas. Vai kur mans jaunais sunītis, Bārts Simpsons, gribēju ielikt viņam vārdu Bars, ģimene neļāva, teica, ka būšot Bārts, nācās samierināties. Meitu vēlmes ir svēta lieta. Jā. Nu, Pēter, ko tu par laikām vari izstāstīt mums? Neko jaunu, diemžēl, es nevaru pateikt. Vienīgais, kas attiecās uz Krievu Eiropas laikām, tad savu mūžu lielāko daļu Krievu Eiropas laikām un viņu izkopšanai un cilvēcdarbām ieviešanai veltīja biedrības kinologs Mintelts Kalniņš, kurš jau ir citos medību laukos. Un varbūt arī šī tāda pārlieku liela aktivitāte ir krasi palielinājusi Krievu Eiropas skaitu Latvijā. Jo agrāk bija kaut kā sabalansēta, bija Rietumsibirijas laiks, Krievu Eiropas laiks, kaut kur līdzīgā daudzumā, un pavisam niecīgi tik bija pārstāvētas kareļu Somu, tā sauktās Somu lapsiņas, ja? Un Austrumsibirijas laiks. Bet te nu viņa ir jauna smuka laiciņa, kas dienās taps par mednieku, cerams ļoti laba. Vienīgais, ko gribētu vēlēties, bišķi vairāk baltuma. Jā, lai Bārtam būtu garāks, ilgāks mūžs, tu piesitīsi pie koka, ja? Bet, nu, dzīve ir dzīve. To es saprotu, bet, nu, man kaut kā pēc iepriekšējā viņš arī bija apmēram tāds galīgi, gandrīz melnais eksemplārs kaut kā automātiski, jau izvēloties. Es skatījos uz to, kas ir melnāks. Tas, laikam, nāk no tās psiholoģijas. Tu gribi redzēt to pašu, kas jau iepriekš ir bijis, bez maz vai tā kā pārdzimšana, ja? Liek vēlēt sekmes un veiksmi, kā saka medībām. Kādām medībām laikas ir radītas un kur viņas varētu Latvijas apstākļos izmantot galvenokārt? Radītas ir it kā Krievijas apstākļiem, sniegiem, taigai, lāčiem, cūkām, auļņiem, tāpat arī kažok zvēriem. Nu, prasīt vienlaicīgi, lai vienlīdz labi strādāt pa meža cūku, auļņu un briedi. Un tikpat labi arī pa caunu vāveri, piemēram, meža pīli. Nu, varbūt gribēt varētu, bet vai tas būs tik vienkārši panākums, es neņemos apgalvot. Tomēr viņam, jebkuram sunim vairāk ir, kas saka, mīļais veids, kas viņam patīk, un mazāk viņš. Nā, ka labi, viss atkarīgs no saimnieka, no sēsi to pļausi. Bet, principā, viņas ir tā kā vairāk individuālo medību suņi bijuši pirmsākumos, ja? Tīri individuālie suņi, tāpēc viņiem ir tā riešana tikai tad, kad viņš redz zvēru, ja? Viņš nekad neries sveiku pēdu. Daži samācās, pieņemsim, no takšiem un no Latvijas dzinējiem, no bērna kājas viņi iet kopā, ja? Un tā kādreiz arī laika, ne, padzam tā kā dzinējas, un kaut gan tas ir nerakstījuši ķirnēm. Bet, atšķirība, protams, no dzinēju suņiem ir augšējā oža. Jā. Varbūt tā suga atšķirība, viņa kaut ko tur nozīmē, vai tā ir Krieva Eiropas laika, vai Austrumsibirijas, vai Rietumsibirijas? Lielos vilcienos, es domāju, galīgi nē. Tur jākal kāds saka... Tas vienkārši estētiskais jautājums ir vairāk. Agrāk valdīja uzskats, ja, kad Rietumsibirijas laika sāka vēlāk strādāt Krieva Eiropas ātrāk. Ja. Ir gadījies redzēt pretējo, tā kā vienīgā tā, nu, kas nu saimniekam labāk patīk. Vienam patīk, ka viņa suns izskatās pēc vilka, ja, un viņš spiež uz to pelēko, citam kaut gribas gaišāku, ja. Nu, es nedomāju. Tad vairāk estētisks jautājums nekā praktiskas darbas. Kas kuram patīk labāk, Ko teiks par šo te egzodu, kā Norvēģijas saimņu suns, tā jau arī faktiski ir laika. Nenoliedzam, bet atkal jāskatās, kā medī Norvēģijā, kā medī Zviedrijā, ja? Pavisam citi apstākļi, pavisam cits medību veids, tāds saucamais traucēšana, medības ar traucēšanu, kur mednieks savā vietiņā vai pie uguns, kur nosēž visu dienu, ja? Un tas jau nu, nav dzinē medību. Un tad iet iekšā, tajos kvartālos, ne jau vienā, ja? Bet tur pat 3-4 tūkstoši kādreiz hektāri tiek apmedīti vienā brīdī, ja? Un mednieks sēž uz pārējām, kur ir ugunskura, kas ļoti interesanti, dažkārt alunas nāk tieši par to dūmu strīpu augšā, ja, un cilvēks mierīgi sēž un termos pie ugunskura un gaita, ka viņam atnāk tas alunas. Viņi pārsvarā medija aļņus, kā mēs zinām, Zviedrijā cūku praktiski nav, dienvidrajonā ir, ja.
Norvēģijā pa cūkām nemāk spriest, medīs neesmu. Bet Zviedrijā ir būts un ir medīts. Laika faktiski mūsu apstākļos var tikt uzskatīt arī tādu universālu karēvi, kur atkarībā no tā, kā pats mednieks medī, viņi var pierunāt pie visiem medību veidiem. Ne? Noteikti. Vēl piņam plus tas, kā saka, nav problēmas ar uzturēšanu, viņš dzīvo cauru gadu ārā, ja? Nu, biežais kažoks, un tas pat būtu vēlams dzīvot ārā, nevis dzīvoklī. Nu, viņš tāds īstais dabas bērns, teiksim tā, radīts visiem bargiem apstākļiem. Arī jāatkārtojas, bet nu, ko mācīs, to viņš arī darīs. Vai viņam tas patiks vai nepatiks, to redzēs, kā saka, darba gaitā. Klau, un ja jauns mednieks tagad, nu, viņš īsti nevar saprast, ja? Vai ir pieredzējis mednieks, bet līdz šim ir medījis bez suņa, grib tā kā pārēt jaunu attīstības pakāpē. Nu, kā viņam to lēmumu pareizi pieņemt? Ja? Kas viņam būtu jāpaskatās pirms lēmumu pieņemšanas, kādu suņu ņemt? Nu, tur noteikti jātiek pašam skaidrībā ar sevi, jāparunā ar ģimeni, jāpakonsultējās, ja? Jo tomēr suns ir ģimenes loceklis katrā gadījumā, un ja ģimene būs pretu, jūs varu ieliksiet un mājās, ja, nu, nebūs īsti pareizi. Ja arī, kā saka, ir šaubas, kādu ņemt, vai dzinēju, vai laiku, vai taksi, ja, nu, tad ir jānoziendok vismaz pāris dienas, vienu dienu jāaizvots, jāpaskatās izstādē, kā viņi izskatās dabā, ja, un jāaizvots uz darbu pārbaudēm, jāpaskatās, kā tas viss notiekās. Nu, katrā gadījumā nestrept karstu parunāt ar cilvēkiem, kuriem visu suņi bijuši visu mūžu, ja? Lai pastāstu savākt informāciju, salikt visus plusus, mīnusus, kur sunītis dzīvos, ar ko dzīvos, kā dzīvos, ja? Nu, izejot no tā arī to galīgo lēmumu pieņemt. Nu jā, un arī jautājums droši vien, cik kurš sunītis maksās? Nu jā, un diemžēl tās cenas kāp uz augšu, uz augšu, uz augšu. Tajā pašā laikā varbūt arī ir jēga samaksāt par labu, no pārbaudīt avotu, cēlušos suni, arī, naudiņu, nekā kā saka, nu, bet arī pavēlti. Tas negarantē, ka protams, būs protams. Zelta medaļām nokārtas tēvs un māte un darba diploma uz visām istabas sienām. Ja, negarantēs, ka tas kucēns no viņiem ja, būs uzreiz tāds profesors. Nav tā. Nu, baidos, ka citi baldīgi domā tā, nu, ja papīri ir kārtībā, tad nu, man vairāk nekas nav jādara. Nē, tad nē. Reāls Ferrari es esmu nopircis pēc papīriem, viņš arī nākošajā dienā mums aizies pa Monsas strases, tā kā pa numuru viens. Tur nu jāsaka, tas ir 50-50, varbūt aizies, nē. Varbūt. Nu, laiku gadījumā arī mūžīgais jautājums, kas tad ir labi? Viena laika, divas laikas, trīs, četras laikas, jo mums ir dažādi cilvēki, teiksim, ir tādi, kur tur viens sunīti. Un brauc ar vienu sunīti, ir tādi, kur veseli suņu komanda ierodās, un tur faktiski mednieki dažreiz ir pat lieki, jo četras laikas jau mežā ir visu izdarījuši, atnāk tikai mednieks un vairs sagriež gabalos un sadala porcijas. Ja. Vai tas ir labi vai slikti, neņem nospriest, es domāju, drīzāk slikti, ja suņi, kā saka, paši uz savu roku nomedīja, nevienam neko nesakot, nu diez vai tas būtu labi un vēlams. Te akal ir, kā saka, medību vadītājiem jāskatās, meža dienestam jāskatās, lai tādas lietas nebūtu, un galvenais, nu, nav tas medību veids, kā saka, ar suņu palīdzību notvert meža vidū uz vēru un tad pieiet viņu nodvert. Nu, nu, tās nav Latvijas tradīcijas, es tā domāju, varbūt es kļūdos, es teicu. Bet no tā viedokļa, ka, teiksim, iegādāties suni, tad tomēr arī šajā gadījumā būtu tāda socializācija svarīga. Nu, tā viņš nav viens mājā, kā nu, tomēr divi. Nu, jau tas jautājums, jebkurā gadījumā. Ne, un otra lieta, es domāju, arī tā tīri praktiska lieta, jo, ja nedod Dievs ar vienu no suņiem kaut kas notiek, tev tu nepaliec, teiksim, plikā vietā un nav tāda pārāvuma, jo šobrīd es pats smagi dabūju no tāda ciestie, ka iepriekšējais suns bija viens, aizgāja traģiski bojā, un tagad man ir pārtraukums, kurā man ir reāli pusotru, divus gadus es varēšu audzināt viņu līdz tam līmenim, lai viņš man būtu nu, kaut vai nedaudz. Ja apstākļi atļauj, tad noteikti. Pa divi un pa trīs varbūt. Dabiski tur pakāpeniski, ja paņemam no sākuma suni, tad pēc gadu paņemam kucīti, ja? Suns ir kaut ko dara, kucīti pielaukās klāt. Ja to ar laimu, kas ir nodibinās ģimeni, kucēni, bērni, tad jau... Nu, tas ir, ja viens sugs. Ja dažādas sugas suņas tad ņem, tad droši vien, ka labāk ir viena zimuma, jo tad... Sanāks vesels pilnas ēta ar jauktinīšiem skaistiem. Nu, šķirnes robežās, protams. Jā.